Atrodamies Elektromolimpiskajā sporta centrā un jau ir startējis Rīgas domas kausa izcīņa handbolā. Gan ļoti labs saspēles vadītājs, gan ļoti labs vārtu guvējs Šilovičs. 1-0 Baltkrievijā vadībā, bet nu daži nav. Daži nav, man liekas, 4 ir. Raimonds Trifanovs, viens no mūsu trim spēlētājiem. Šilovičs, kukšā. Komandas vienīgais pārstāvis šajā izlases modelī. Kuļeš Šmet, kukša atsit. Borodovskis, teicam, piespēles ātro Rihardam Lejam. 8-2. Juris Ševcovs spies pieprasīt minūtes pārtraukumu. Arī ļoti laba līga, galu galā Vesprema, Pik, Seget. Divas no Eiropas spēcīgākajām komandām. Vailupovs, 3-8. Borodovskis, Veršakovs piespēl līnijā un ļoti augstas un līgi nospēlē. Einārs Kirštēns. Šos trīs uzvārdus nosaukt handbola zinātājiem un viss ir skaidrs. Īpaši jau Stefans Birtalants, protams. Nu, Vasilas Stingari. Kļūdījāmies mēs, vai Lūpaus. Edgars Kukša. No 11-5. Lielisks ir mūsu vārtsargs pirmajā puslaikā, kuram tik tuvu bijām arī mēs. Pavlovičs. Lieliska sadarbība Veršakovs Pavlovičs. Malējais ieskrēja kā otra līnija. 13-8. Atkal viens pret vienu jau otro reizi pēc kārtas pat Šivālovs nospēlē. Vārtsargs viņiem tikai cits. Sākas Saldatenka. Prakapeņa un atvaira bomba atkal Edgars Kukša. Aizsardzība labi palīdzēja. Prakapeņam patiesībā bija maz variantu, kur mest. Šilovičs un Edgars Kukša nu jau gāja tur, kur var teikt izskaitļoja mūsu vārtsargs, kur metīs Šilovičs. Uz malu Lejam. Skaisti. Rihards Lejam. 14-9. Skatītāji patīk tādi triki. Ja mēs būtu tad ļoti reti. Tieši tens nepareizi veido aizsegu. Bumba tomēr ielido mūsu komandas vārtos. Nu, līdz brīvam metienam cenšamies izspēlēt. Un Maldis Gūtmanis. 16-13. Kuļeš. Šilovičs. No Baltkrievu pieredzējušākajiem spēlētājiem viņš ar Dainis Krištapāns labā insēt pozīcijā spēlē Brestas klubā. Nu, Pāris Veršakovs. 18-14. Gan riskanti bija šī piespēle. Lazdiņš nebija slikti, bet Mackevičs apturēja bombu. Kuļešs piespēlē līnijā un Karaļovs. Panāk 16-18. Veršakovs, Trifanovs, neizdodas. Un metiens pāri vārtiem trāpa. Mackevičs 19-21. Pavlovičs un Toms Lielais. 22-19.
iegriezt kaut kā, bet nu, vienalga ļoti grūti bija pārspēt vārtsargu. Kuļeš. Un 20-22. Titovam atnāca palīgā Bohans. Toms Lielais! 23-20! 7 metru sodamietiens uz Latvijas izlases vārtiem. 30 sekundes. Tiesneši neaptur pagaidām laiku. Vailapaus pret Kukšo. Edgars Kukšā! Lieliska spēle mūsu vārtsargam. Nu, Latvija uzvar Baltkrieviju ar 23 pret 20.